Re, viss ēters ir te! Tikmēr pagājušajā diennaktī Latvijā atklāti 395 jauni COVID-19 gadījumi, bet 5 cilvēki miruši. Stacionāros ievietoti 52 slimnieki, un pagājušajā diennaktī kopumā veikti 6442 COVID-19 testi, un pozitīvo gadījumu īpatsvars ir 6,1%. Stacionāros COVID slimnieku skaits palielinājies līdz 329, 14 ir ar smagu slimības gaitu, un no aizvadītajā diennaktī mirušajiem pacientiem. Divas personas bija vecumā no 65 līdz 75 gadiem, bet pārējās trīs no 75 līdz 90 gadiem. Un veselības ministri Ilze Viņķele skaidro, ka mirušo pieaugums pēdējās dienās saistīts ar inficēto skaitu pieaugumu un aicina cilvēkus ievērot noteiktos drošības pasākumus. Diemžēl pamatā ir cilvēki gados, ir seniori, un tas atspoguļo kopējo inficēšanās skaita līkni. Ja tātad jo lielāks inficēto skaits, jo, protams, attiecīgi arī ir lielāka iespēja un arī vairāk no cilvēku, kas, diemžēl, ar no Covid arī mirst. Un tieši tādēļ, lai cik tas dramatiski neizklausītos, tad katrs apmeklējums ar ģimeni, principā lielveikalos brīvdienās, pienes savu debumu gan inficēšanās statistikas pieaugumam, gan arī tiem reāliem cilvēkiem, kas inficējās, un nu, kāds no tiem arī saslims tik smagi, ka ir nokļūst slimnīcā vai arī nomirst.